čau visiem. Komikon trešā diena. Tad jau redzēsim, ko viņam man atnesīs. Šobrīd es esmu augšā vēl ātrāk. But that's it. They really do, and they don't understand why you don't believe. Tagad es sarēju esmu rindā. Tāpēc mēs esam. Jā, un tā doma ir tāda, ka es nostāvēju 8 stundas rindā. Es netiku iekšā, es iepazinos ar dažādiem interesantiem cilvēkiem. Un tagad es iešu paslaigāšu pa komikonu zāli un paskatos kaut kā un nedaudz nomierināšu mērķus. Bet tas bija interesanti.